Čau, čau, visiem! Šeit ir tu. Nu, ko esmu atkal mājas Summer Car un ir piekdienas vakars. Kā jūs redzat, ir pulkstens gandrīz pusē 11. Īstenībā es nezinu, kāpēc es vienmēr saku, esam atpakaļ tādā un tādā spēlē, jo jūs saprotat ļoti labi redzat, kādā spēlē mēs esam, vai ne? Tā kā, jā, tas ir dīvaini, bet es to daru un, jā, nu, labi, vienalga. Katrā ziņā, kāds man ir plāns? Man ir plāns tāds, ka, nu, labi, pēc cik ir, vakars ir pusē 11. Šobrīd, nē, nav vēl. Ok, tagad ir pusē 11. Tas nozīmē, ka mums vajadzēs iet gulēt. Mēs, protams, nerausim ārā telefonu no kontakta, jo, nu, varbūt mums atkal piezīs Mr. Pļēgurīnī un gribēsim, mēs viņu aizvedam mājās panākt, bet, nu, es īstenībā varbūt negribēšu to darīt, jo ir tāda lieta, ka mums beidzot šņabīnī ir gatavs. Kas nozīmē, ka mēs rītā, jā, mēs rītā piegādāsim šņabīnī tam pašam pļāguram. Tā kā, jau, īstenībā, mums ir, jā, mums ir visas tukšās pudeles, ļoti jauki, nu, burvīgi, apburbuļojoši vienkārši. Ok, nu, katrā ziņā ejam tagad gulēt un no rīta tad jau mēs redzēsim, ko skārļi, kas mums jādara. Un es forši iekrītu gultā vienmēr, man patīk iekrist gultā. Ok, ir rīts. Ideāli. Neviens nezvanīja. Ok, nu, tā tad, cik ir pulkstens? Wow, 8. Mēs šoreiz nogulējām ilgāk. Ir sestdiena. Par ko? Es aizmirsu ieslēgt lukturīt. Es nebūtu neko redzējis, ja es būtu pamodināts par nakti. Bet, nu labi, tas nekas mūs nepamodināja. Tātad šodien ir sestdiena, kas nozīmē, ka... Kāpēc nerāda televizors? No cikiem rāda televizors? Mēs šito arī nevaram paskatīties. 301. Vēl joprojām ir Kiros 1. Ok. Pag. Es gribēju īstenībā paskatīties, cikos ir rezultāti jaunie. Pag. Tur rāda 9.11, bet man pulkstenis rāda 8.11. Okay. Paši. Mans pulkstenis ir pa stundu nepareizs īstenībā. Pag, bet tiešām viņš ir nepareizs? Vai televizors ir nepareizs? Televizors ir nepareizs. Okay. Arī labi. Šito es nezināju, bet labi. Okay. Tātad 9:00 vakarā būs, man liekas, ka tas ir par to, ka 9:00 vakarā būs jaunie rezultāti, vismaz man tā šķiet, ka šis te nozīmē to, ka 21:00 būs jaunie rezultāti. Es tā ceru, ja ne, tad nē. Bet jā, šovakar tātad mēs redzēsim rezultātus, cerams, ja viss tur normāli strādā, tad mēs redzēsim rezultātus, bet, nu jā, to mēs noskaidrosim vēlāk. Šobrīd mums jāiet dušai, jo mēs esam netīri kā, es nezinu, kā kaut kas netīrs, nu, kaut kas ļoti netīrs, tikai kā aizlauķis, jā, es nezinu. Ejo, mēs varam pačurāt, ejo, bet ja mēs te čurāsim, arī peļķi radīsies, es neredzu, ka būtu urīna peļķi. Varbūt ir, es nezinu. Es neredzu. It kā nebūtu loģiski, vai ne, dušā, ka paliek peļķi. Bet īstenībā labs jautājums ir tas, kur paliek viss ūdens? Lai, kur viņš paliek? Kur paliek ūdens? Es neredzu nevienu noteku. Tā kā tas ir interesanti, bet nu labi, kāda atšķirība. Mēs ātri paēdīsim kaut ko, ko mēs varam paēst. Makaroni, makaroni! Un uzdzersimies, uzdzersimies. Jā, tā, es runāju latviski. Ok, paņemam šo te, aiziesim sagatavot visu. Tas būs jautri. Interesanti, mēs braucam ar busiņu vai ar to zaļo draņķību. Man tāds cik, ka es gribu šoreiz braukt ar busu. Brauksim ar busu. Jo, jā, nezinu, nezinu kāpēc, bet brauksim ar busu. Ok, tā tad mums tagad vajag visu izkrāmēt ārā, kas ir arī burvīgs pasākums. Prieks, ko tu rodies. Jā.
Nu, labi, tas nav tik traki. Bet jā, jāpild visas pudeles, jāizved čalim šņabis. Un šodien notiek rallijs, taču sestdiena no desmitiem. No desmitiem ir rallijs. Tas nozīmē, ka kāds trakais var uzbraukt man virsū. Kas nebūtu baigi vēlams, jo nu, es tā kā negribu nosisties. Zin kā, nu, nav tāda vēlēšanās it kā. Jā. Nu, es mēģināšu. Es nezinu īstenībā. Varbūt jābrauc pa kaut kurien, kur viņi tā kā nebrauc to rali. Nē, nu labi. Tur nav tāda varianta. Vienīgais, mēs varam braukt pa sliedēm, ko es droši vien arī darīšu, jo. Tas ir palielam, tā kā drošākais veids, kā bez maz vai kā aizbraukt līdz tam pļāguram. Nu, ja neskaita vilcienu, bet ja tu sagaidi, ka vilciens pabrauc garām, tad ir elementāri, tev ir pietiekami daudz laiks, lai tu mierīgi aizbraukt līdz pļāguram un nesatikt vairāk vilcienu, tā kā es droši vien darīšu tā, bet, nu, jā, buļ, bet tad jau redzēs. Katrā ziņā es negribētu, lai man uzskan virsū rallija mašīnas, kuras, ja mēs brauktu pa ceļu, sanāk, ka viņas braukt man pretī. Paga, jā, šodien? Man tā šķiet, tu jūs pastīsimies. Ir viss. Nu, drošības pēc varbūt izlaisim ārā kaut ko, ja tur kaut kas ir. Nē, kas tur nav ideāli. Nu, mums ir sapildīts viss. Jau. Ok. Šo mēs varam taisīt ciet. Ņemam mūsu spainīnī. Spainīnī? Jā, izklausās ļoti labi. Spainīnī. Uztaisīsim jaunu. Šmiguli. Šmiguli uztaisīsim jaunu. Ka mums vajag raudzīnī. Un tad sešas cukurs. Viens. Divi. Trīs. Četri. Pieci. Un kur ir sestais? Reku sestais. Ideāli, vai ne? Pasēs. Es māku skaitīt līdz seši. Vai es neesmu ģēnijs? Tā nevajag darīt. Man liekas, ka tā var viss izkrist ārā. Kas tur ir, bet varbūt arī nevar. Droši vien, ka nevar. Bet, nu, drošības pēc es... Jā, ko es drošības pēc? Es neko... Es reāli... Es pilnīgi muļķību runāju šodien. Ok, tur notiek kaut kas ļoti labi. Tā. Ajā, ko es gribēju pasīties. Vai man šodien brauks pretī rallijā? Tātad viņi šodien startē. Šodien pirmais posms EK1. No desmitiem viņi startē. EK starts ir šeit. Un EK1 finiš ir šeit. Nu jā. Tātad viņi brauktu man pretī, jo nu, es braucu no šejienes. Ja es braucu pa ceļu, tad es braucu no šejienes. Apmēram līdz šejienai. Kas nozīmētu, ka jā, viņi man nestos pretī. Nezinu, vai man tā doma patīk. Bet, jā, es man liekas braukšu pa vilciena sliedēm. Jā, drošības pēc. Kas mums te ir uzpildīts jau? Jā, ir. Ļoti labi. Burvīgi. Buņk. Ir buļk. Tā tad viss notiekās. Ideāli. Jā, nu, pa lielam, es domāju, ka mēs arī dodamies ceļā, jo, pasies, man jau pusē ir nogurums, kad ir rīts, ko es iegāju dušā reāli, es sapildīju šņabi, un man nogurums jau līdz pusē ir, kas tas ir, tāds vārguls, čals, jā, tas, Tas nav normāli. Tas nav normāli. Ok. mums te vajag... Op. Šitā izdarīt. Jau kāpēc busiņā nav alus kasta? Alus kastē jābūt busiņā ir. Mēs ilgsim busiņā alus kastu šo te. Jo mums mājās aptās... Wow. Mums mājās aptās pa lielam nevajag viņu. Kāda jēga? Nekāda. Mēs viņu ilgsim šeit. Lai viņi te... Ir. Vai nezinu kā, nu mašīnā vienmēr vajag alu, nu kā mašīnā var nebūt alus, tā tas nav legāli. Ok, vajadzētu darboties visam. Boink,
Ok, piesprādzējamies un dodamies ceļā pie mūsu pļāguru. Pagaidu, es kaut ko gribēju ņemt līdzi. Nē, laikam nē. Es neatceros. Ja atcerēšos, tad būs man vēl, bet nē, es domāju, es pieļauju, ka man nevajag neko līdzi. Mums vienkārši jāizbrauc pie pļāguru ir piegādāt viņam šņavītes. Jo, nu, viņš jau zina, kā nevar izsikt. O, viņš tur ir. Viņš ir tur. Es viņu redzu. Ok, nu labi, tad nebūs nemaz tik ļoti ilgi jāgaida. Tas man priecē, jo... Ev. Kāpēc man lampiņa deg? Tāpēc, ka durvis attaisītas? Jop, automātiskā lampiņa. Wow. Vai viņu var izslēgt arī? Ev, viņu var izslēgt. Stilīgi. Tad viņa neslēgsies vairāk iekšā, kad attaisīs durvis. Ev, viņa slēdzās aptās iekšā. Kaut kāds braits. Tā nevajag būt. Labi. Viņa atkal slēdzās. Ok. Tas nav legāli. Bet, nu, mēs varam doties ceļā, jo misters Vilcienīni ir aizbraucis. Mēs viņam varam dzīties pakaļ tagad. Un jā. Īstenībā tik sen nav braucis ar busiņu, kad... Wow. Liekās dīvaini sajūta braukt ar viņu. Kaut kā, es nezinu, viņš sen nav braucis, tāpēc vienkārši liekās dīvaini. Stubais vilciens. Es jūtos kā tramvajs, ne, kā vilciens. Kā tramvajs, kā vilciena tramvajs, kā tramvaja vilciens. Policijas kā nesās. Tā kā negudrs, nu. Eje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 j
Tā kā traks, pasties, kā iet. Ok, labi. Mēs esam klāt. Es dzirdēju jau mašīnas kaut ko. Es kaut ko dzirdēju rally mašīnas. Tur ir fanāti. Kaunā nevēl. O, driftiņš. Ok, skatītāji ir. Rally mašīnas arī kaut kur ir, bet es viņus negribu satikt. Tāpēc jāvācās ātrāk nost no ceļa. Ok, mēs esam šeit. Vecīt. Šņābis ir atvests. Vecīt, tev būtu jābūt priecīgam. Viņš noteikti ir priecīgs. Piegāde klāt. Vai pasūtījāt šņābi? Tāds ir jautājums. Ņēm pagaršo vienu. Es zinu, ka tev garšos, bet nu, pagaršo. Jā, jā, aiztais savu pāksti un labāk pagaršo. Nevajag tur daudz dirst. Es zinu taču, ka tev garšo, es taču zinu, kāds tev garšo, tad es tev domā sūdu tev ēdu labākā mantu ciemā, saprot? Labākā mantu ciemā, nemaz nevajag te. Ok, viss būs izkrāmēts ārā uz grīdas, bet tev jau uz grīdas, ok, uz zemes, bet tev jau tas netraucē, vai ne? Es domāju, ka ne. Cik tu maksā pa 170? Nu, tas ir tā kā parasti, man liekas. Es tā ceru. Doink. Un tagad visu sametam tev uz galda, jā? Čiki briki. Tas nebūs ilgi. Nu, nosacīt. Nu, labi, nebūs ilgi. Un tad mēs savāksim tavu naudu. Kā vienmēr. Jau zinu, kā mums patīk nauda. Un tur ir ieguldīts daudz darba un sviedru un naudas un darba un naudas un sviedru un laika. Jā. Karač. Bija grūti uztaisīt. Ļoti grūti. Ļoti ilgi taisīt. Nenormāli. Viņš ir, jā. Augstākā labuma. Šits te gribēja nokrist zemē sūdstāts. Tā, visi ir reģistrējušies. Tā, jā, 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 jā. Nevien nevar paņemt vērāk nevar. Ok, 3400. Nu. Kas tā pa skaņu? Rally mašīna brauc. Čals blietē! Nesās! Wow! Pļāvēns nesūdīgi viņi lido, es taču nevaru! Es vienkārši... Oh, wow! Es vienkārši skatos uz viņiem, cik viņi ātri brauc, un es saprotu, ka...
Es tiešām nekad nevarēšu tik ātri braukt. 100 punkti. Es nezinu. Es tik ātri 100 punkti nekad nevarēšu to rallu izbraukt. Tas nav reāli, manuprāt. Like, viņi tur, es nezinu, interesanti, cik viņi nesās. Žēl, kad... Varētu pasēdēt kādam blakus viņiem un pasīties, cik ātri viņi brauc. Evu, vecīt, zini, kas ir? Man gribas padzerties. Bet jā, viņi reāli traki ātri brauc. Man liekas, ka tur pirmo vietu tajā rallijā ir nereāli dabūt. Vismaz braucot ar klaviatūru. Varbūt... Nu, vēl bišķiņ. Varbūt, ja tu spēlē ar stūri, tad var, bet ar klaviatūru, man liekas, ka nav reāli dabūt pirmo vietu tur. Jā, nezinu. Kaut kad jau būs jāapmēģina, bet man reāli baili. Bailīte. Bailīte man ir. Jau paga, vilciens tikko aizbrauc, mums ir laiks mierīgi tīties atpakaļ tagad. Ļoti labi. Driftiņš! Drifts. Nav drifts, nav. Wow, nu labi ir drifts. Drifts ir tāds, ka es netiek ārā no grāvi. Tur varētu braukt vēl kāds pretī man. Vēl nebrauc. Vēl nebrauc, bet drīz noteikti braukt, bet nu labi, es negaidīšu. Ja? Okay. Es gribu doties atpakaļ mājiņās. Naudas esmu dabūjis. Jā. Es varējām pa lielam pataisno braukt uz svalku. Pēc pudelēm. Bet nē, izdarīsim to kādu citu dienu. Jo mums labprāt jāgaida, kamēr šņablīnī būs gatavs. Tā kā tur paies laiciņš. Es nezinu īstenībā, es nekad neesmu uzņēmis tā kā laiku, cik dienas viņš taisās tas šņabis. Vajadzētu īstenībā ko to kādreiz pastīties, jo nezinu stūbi, ka es nekad nezinu to. Bremzēs! Au! Riep nokrit. Bet nekas mums nevajag. Okidoki, esam mājās. Nu vēl ne. Tūjās būsim. Jānoliek tikai gravažu kaut kur šeit. Jā, būs labi. Ok. Slēdzam ārā. Ok, foršiņī. Tas ir izrīts. Ļoti jauki. Man liekas, ka mēs esam nopelnījuši vienu smāķi. Smāķi esam nopelnījuši. Uzsmāķēsim. Es labāk neiešu iekšā. Man nav uzticība šai spēlē. Es negribu, lai man māja nodag. Jo tas ir iespējams. Es tikai nezinu, kādā veidā gluži tas ir iespējams laikam, ja tu nomet tā kā činčik beigās uz zemes, tad laikam tas ir iespējams. Bet es neesmu pārliecināts un es laikam negribu to uzzināt. Tā kā, jā. Ok, kādā ziņā tas ir izdarīts? Tagad ir tāda lieta, ka man nav nejausmas, ko darīt. Man nav nejausmas, ko darīt. Mums ir tikai viens zaibs pieejams, mums... Es nesaprotu, kāpēc man te ir divas gultas, kāpēc šo te gultu atvedu šeit īstenībā diezgan stūpi, bet nu labi. Pa lielam, kas mums ir jādara, mums ir jāgaida. Mēs varam pasīties rallī. Eju, čālis tev normāli mētā. Eju, viņš nokrišosies? Viņš nokrišojās. Viņš to izdarīja. Jā. Eju, idiot, atmuguriski jābrauc. Wow, šits kūlēns tik uzmet, redzējāt? Tur bija kūlēns, man tā šķiet. Ej, tu novest. Viņš ir grāvī. Nu, vairs nav. Es gribu redzēt vēl kādu avāriju. Kur ir kāda avārija vēl? Nu, man stūps televizors. Man vajag labāku televizoru, viņam sliktu kvalitāti. Pasties uz viņu. Ej, netraucē! Mans rallijs iet. Tu stūp. Ko vajag? Da pašo dirst, nevajag man nekādas kanalizācijas. Kāpēc baigi sūdīgā kvalitāte ir?
Patu viska. Pati viska. Pati fiška. Pati vista. Nu, nezinu. Wow. Tā skaņa nebija labi. Tā. 4 minūtes, 44 sekundes. Rakē, cilvēki. Ā! Vista nokrašojās. Vek vēl viena vista. Ā, ok. Čali, tev ir... Ev, nē, nu kā... Patu vista, bet viņš ir Ko? Kāpēc ir divas vistas? Ok, neko nesaprotu. 90 km stundā, 100 km stundā, 110, 120, ej, tak tu dīvs, es tik ātri nevaru braukt. Es uzreiz nošķilšos. Tas nav... O! Ai, es cerēju, ka viņš nošķilsies. Šits ir īstenībā tik stilīgi. Bet, jā... Eu! Man likās, ka viņš avarēs. Ui, tu nost! Ok. Es... Jā. Es ne... 140! Par šito sūdu ceļu... Ej, tak tu dirs. Wow! O-o, ir sūdu. Ā, neinteresanti, viņš nekur neiešķīlās. Ok, nu, jā, labi. Bet... Es jūtos tā, kad... man nespīd uzvarēt rallijā vispār nekad, nekad mūžā. Ko tev vajag? Nu, tad ej tak tu. Ok, man parādās vairāk darbi. Man jau ir trīs darbi, kur man jātai ir kanalizācija. Labi, bet nu pa lielam, šodien es to aptās nedarīšu. Man ir jāgaida 10 vakarā. Jau paga. Te var rakstīt ar garam zīmēm? Nevar! Ej, tu galīgi, viņi neļauj rakstīt ar garam zīmēm. Ok. Jā. Kaut kā tā. Labi. Jā, man ir pa lielam jāgaida 10 vakarā, lai es uznātu rezultātus. Cik mēs vispār svaram? Es neesmu sen svēries. Ok. Kaut kādu 78 kilogramu. Burvīgi. Jā. Laikam jāgaida vienkārši. Vienkārši jāgaida ir vakars. Uz ezeru. Bez ezeru. One eternity later. Ok, pulkstens ir 8 un 15 minūtes, un es ieslēdzu televizoru, un ir Kieros 2. Es nezinu, kāpēc šajā laikā ir Kieros 2, ja viņam vajadzēja būt tevi. Nu labi, neko nezinu. Bet mēs varam... mēs varam salīdzināt beidzot rezultātus, laikam jau, es pieļauju. Kā mums te izsās? Šitā, mēs varam salīdzināt. Šitas ir laimētāji, ja? 7, o, mums ir 7, mums ir 9, wow, mums nav 16, mums nav 18, un jā, nekas cits. Tātad mums te ir 1, 2, 2 cipari, ok, 2 cipari šeit, 1, 2 cipari šeit, 2 cipari arī šeit tikai, te ir 1, 2, paga, 1, 2, 3, 3 cipari, a cik ir minimālais, cik vajag? Un kas tas tāds ir? 12, 37 un 38. Te ir 12. 37 nav nevienā. Un 38 arī nav nevienā. Bet ko tas nozīmē? Interesanti. Un cik ir minimālais, lai kaut ko laimētu? 4 skaitļi. Un 4 skaitļi un tās būtu
Tā būtu 21 marka. Es pieļauju, ka esmu kaut ko neesmu laimējis. A, kas man jādara, ja es, piemēram, esmu laimējis? Man ir jāved pie tā čalīša. Nē, bet tiešām interesanti. Ja es esmu laimējis, kas man jādara? Man ir tā kā jāved uz veikalu pie tā un prasīt, lai viņš to dod man naudu. Varbūt, ka drošības pēc mums vajadzētu aizvest rītdien un paskatīties, jo te ir kaut kāda Liza numerot. Jā. Kur ir 12? Mums ir 12. Jā. Bet, jā, četriem cipriem jābūt atminētiem. Mums nav nevienā. Pagaidu, es paskatīšos vēlreiz, bet es esmu pārliecināts, ka mums nebija neviens cipars. Nu, nebija. Trīs cipari. 7, 9. Jā, tur ir 2. Te ir 7, 9 arī. Arī 2. Nu jā, te ir 3. Te ir 7, 16 un 30. Bet nu jā, nav 4 cipari. Jā, interesanti, kas man jādara ar šo te, ja es arī laimētu, nezinu. Droši vien, ka jāved atpakaļ uz veikalu, viņam dot vai nē, es tā pieļauju. Nu, paskatīsimies, to es pārbaudīšu, bet... Nu, katrā ziņā... Mēs neko... Es nezinu. Ja arī mēs laimējām, tad tas būs droši vien kaut kas ļoti maziņš. Nu, kaut kādu tur... Nezinu. Un tad jau redzēs, bet... Miek. Man liekas, ka šī ir jūsu mīļākā dziesma. Manai arī. Ok. Labiņi. Nu, tā tad... Viss sūkā. Mēs neko nelaimējām pa lielam. Es tā domāju. Nu, mēs to vēl noskaidrosim, bet izsās, ka nē. Un, nu jā, kaut kā tā. Es nezinu, laikam jau... Cik ir pulkstenis? 9. Nu, bišķiņ pār 9. Es tā skatos... Ej, paga. Tagad ir 9. Tagad vajadzēja būt Kierus 2 tikai, nevis iepriekš. Un ko man šis te rādīs? Piemēram, 301. Tagad... Kierus 2. Ok, neko nesaprotu ar šo te. Man liekas, ka tā spēle gļuko. Bet tas nekas. Labi, jā, lai nu kā, šoreiz tāds īsāks videoklips. Paldies visiem, kas skatījās, un tiekamies nākošais. Tā kā pagaidām, čaviņā!